kaimiņi. Jā, jā. Labi, ka jūs noķēru. Jā. Tā. Nu, nu. Jūsu dēls mani nosauca par govi. Ko jūs par to teiksiet tagad? Es ļoti atvainojos, tiešām es ļoti atvainojos. Es vienmēr savam dēliņam esmu teicis, ka nu lai nespriež par cilvēkiem pēc ārējā izskata. Pareizi, pareizi. Piedāvāja Apenītis Premium. Nā, kā saukts?